Šajā rītā jāreķinās ar to, ka ir sals, braukšanas apstākļi austrumos ir sarežģītāki, jo arī vietām sniegu un uz ceļiem ir izveidojies aplidojums. Un kā jau minēja, tad austrumos autovadītājiem pie stūras jābūt piesardzīgiem. Šajā rītā tur vietām arī novērojami nokrišņi, bet kopumā debesis tikai daļēji aizklāja mākoņi. Dienas laikā no rietumiem mūs sasniegs jauna un plaša nokrišņu zona, kas jau tad vakara pusē arī Kurzemē atnesīs sniegu. Gaisa temperatūra šodien rietumos 0 plus 2 grādi, austrumos 0 minus 3 grādi. Rīgā šodien temperatūra svārstīsies ap 0 un diena aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem. Savukārt turpmākajās dienās sals tikai pieņemsies spēkā. Un gaisa temperatūra pat nakts stundās vietām pazemināsies līdz 10-15 grādiem. Tas gan galvenokārt valsts austrumos. Arī dienu laikā pieturēsies sals un tāpat sagaidīsim arī sniegu. Trešdienas naktī sniegs stipri un sniegseks biezums kļūs par vairākiem centimetriem biezāks. Savukārt dienā nokrišņi jau skars tikai atsevišķas Latvijas vietas. Un arī ceturtdien vietām ir gaidāms sniegs un līdz ar to autovadītājiem jārēķinās, ka arī turpmākajās dienās būs jāierēķina papildu laiku ceļā. Ceļi būs slideni. Un arī piesnieguši.